jāsaka, ka šī rudens sesija ārlietu komisijai bijusi ļoti aktīva. Pirmkārt, mēs esam pieņēmuši, apspieduši vairāk kā 10 likuma projektus un līgumus. Manuprāt, no likuma projektiem viens no visinteresantākajiem, kas varbūt nevienmēr tik manīts, bija līgums ar Džersijas salām par informācijas apmaiņām sakarā ar nodokļiem. Un ko tas principā nozīmē, ir, ka vairs nevarēs nelikumīgi sargāt naudu offshore bankās, vismaz Džersijas salā, un neinformēt Latvijas valdību par to. Tā, ka tas, manuprāt, bija kaut kas ļoti svarīgs. Komisija kā tāda ir šogad rudenī mēs tikamies ar Īrijas ārlietu komisiju pārstāvjiem pirmo reizi. Īrijai nu pat bija Eiropas Savienības prezidentūra. Un, protams, tagad šajā laika posmā ir Lietuvas prezidentūra Eiropas Savienībā. Esam piedalījušies starp parlamentārās pasākumos Viļņā un sekojuši līdz tiem procesiem. Austrumu partnerības programma tā ir bijusi prioritāte Latvijai, bet jāsaka, ņemot vērā, ka šis ziņojums notiek gada beigās, ka tagad aktuālākais jautājums ir Ukraina. Un tas, ka Ukraina, diemžēl, neparakstīja asociācijas līgumu Viļņā, un mēs tagad sekojam notikums Kievā. Es izsūtīju ziņojumu, kur ir izteicis viedokli par situāciju. Arī Eiropas lietu komisija pieņēma rezolūciju par šo. Un es domāju, ka mums ir vienkārši jāierāda aktīva ieinteresētība kā kaimiņa, kā Eiropas Savienības valsts, kā īpaši nu, ieinteresēta Austrumu partnerības valstī. Un tad beidzamais, ko es gribētu pieminēt, ir, ka es esmu vienlaicīgi NATO parlamentāro asemblija vadītājs. Un kaut gan tehniski tie NATO jautājumi, principā, tur arī tiek apspriesti Eiropas Savienības jautājumi. Rudenī bija gadskārtējā sesija Dubrovnikā, kur man kā Latvijas delegācijas vadītājam nu, piedāvāja iespēju kļūt par galveno ziņotāju politiskā komitejā. Un Dubrovnikā es ne tikai pasniedzu šogad ziņojumu par Ķīnu un Ķīnas nozīmi Eiropas un transatlantiskas attiecības nākotnē, bet arī veiksmīgi pasniedz divas rezolūcijas par Sīriju un par Ķīnu, ko visa asamblija pieņēma.